spēkā, jā. Ķermeņa masas indeks tev arī daudz ko dod. Cik ilgi tu pats vispār esi ar sportu saistīts? Gandrīz jau 4 gadus. Sākumā sāku ar to visu bodybuilding, powerlifting. Tikai jau kādu gadu arī jau vienošanu. Varbūt tu vari kaut ko pastāstīt par šo zāli, par šī zāles vēsturi, kā tu izveidoji, kā radās tā ideja un cik ilgi tas viss tev jau te atrodas? Nu, tas viss sākās, kad bija Covid un visas zāles aizklupēja ciet. Un es izdomāju, man kaut kur vajag trenēties. Sākumā bija tukša garāža, viss, kas man bija vienkārši paraletes un tas stienis. Jā, šitas ir paštaisīts trenažieši priekš tricepsiem. Svarus ielēku spainī un var darīt tricep pulldowns. Arī kāds paraletes paņemt, jā. Jā, es domāju, ņemšu līdzi paraletes. Paņemot? Jā. Es saliku to stienis četrām riepām, lai viņš garāks. Jā. Vadim taisījām tādu programmu. Bija parasti vajags. Un pirms pulāpiem otrādāk, ka tu no šeienes taisī ārā, jo tas saucās internal rotation. Nu, es pēc tam varu jums Instagram uzrakstīt. Un šitais external. Un to es varu taisīt par 15-20 reizēm. Pirms treniņa un pēc tam pēc treniņa, jā, kā jūs... Throwing flashback! After the long interview at the garage, we went checking out all the ballparks in Bauska. Thank you.